love the sound of your mouth now. Instead of that crazy little whine that you used to have, it sounds like you've grown a set between your legs and you're actually pushing nice and hard. So what we've running now, like 800 horsepower, like 700 at the wheels? 700 at the wheels, yeah. So the VA engine, this badass little clap, I really love it. Yeah.
Джим, скатītāji, kā teikt, lai jūs paliek siltāk un labāk un labāk sajūšanas gaidot uz startu. Ko dāmas, vai jūs ir gatavs uzdejot? Šeit būtu. Dāmas ir gatavs uzdejot. Nu, tad uzdejas, lai mēs samlausim tā, lai dāmām arī siltšajā teiktājā laikā un šaus, tā teikt. A kas mašana uznāja, kas tev bija? Там же, где они стартуют, тоже стартуют. Yeah.
прикрыл.